Sadarbībā ar 1-1-LV par atbildīgu spēli. Esiet sveicināti, kā saka mīļie skatītāji, jau 9. Gadu ģenerālis pret bukmēkeru Valdis Valters Arvīds Rass kopā ar mani kolēģi. Šodien man izglītos NBA lietās, vai jāsaka, ka man šajā sezonā tādu ģimenes apstākļu dēļ vai ne, nav varbūt tik daudz sanācis pasakot. Protams, rezultātiem lielajām lietām jā, bet tādām niansēm, par ko jums patīk daudz te runāt vai ne savstarpēji. Tam varbūt netik daudz, tāpēc, nu, kolēģi, kā vispār? Jā, nē, plānot man jāmāk. Jā? Yeah? Plānot jāmāk, nu, ka tev būs laika arī visam. Nu, redzi, 9 gadu laikā tu esi, laikam, sirmojis vismazāk, vai ne? Nē. Arvīds un es, jā, tev kā bija tā ir palicis, ja mēs pastītos tagad, kuri tur gada, vai ne, pirmo video, kā mēs tur... Un tad es esmu, laikam, nosirmojis visvairāk šo gadu laikā, bet tas viss saprotas. Tas jums viss priekšā. Tas gan. Plānošana, ja? Arvīd, ja? Kā teba plānošana? Sanāk jā, visu, ne, ko gribēt? Sirmošanu neesmu plānojis, tas vienkārši noticis. Noticis, es ar nē. Nu, nē, nu, ko plānošana? Nu, kā, nu, savā ziņā, nu, kā sacījās, sports ir sports, viņš ir ikdiena no tavas dzīves. Jā, jā. Un tas procents mainās vienkārši, vai ne? Nē, tas procents mainās, varbūt šur un tur tu bišķi varbūt arī kaut kā pārfaktē, ko tu dari paralēli visam darbam, paralēli visādiem kādiem hobijiem, pār visam stāv tāpat tā ģimene un tu laiku atrod, nu, teiksim tā, nu, mans darbs ir, es sēžu pie kompa, jā, no, man ir kompis, man ir planšets, es tur varu, planšets varu uzlikt, tā, ko es gribu, un man fonā tas viss ies, jā, līdz ar to. Tā nav problēma no manas skatu punkta, jā, tas nenozīmē, ka es varbūt sēdēšu, tikai skatīšos visu, bet... Nu, čeļi, tāpēc arī jūs šeit sēžat, vai ne, lai izglītot mani, lai izglītot arī beigās skatītājs. Iesākam varbūt šodien nedaudz neordināru MVP prognozes. Ko jūs prognozējāt, kad mēs tikāmies iepriekšējā reizē? Nu, tas gan ir interesanti, ko mēs neprognozējām. Nē, sezonas sākumā, man liekas, es prognozēju kaut kādu karību vai kaut ko tamlīdzīgu. Man arī, jā. Nekas jau nav mainījies, ne? Nē, nu, Karijs nebūs MVP. 28 koeficients, vai 16. Nē, nu, tas labi, nu, viss ir vērtība tur joprojām. Nē, nā. Bet sāk, ir viņš starpība. Iesāk labu sezonu. Nē, nu, viņš iesāk labi, bet nu, tagad jau, protams, ir tas, ka viņam šī sezona pat pa sevi, jā, ir nedaudz kritums tur varbūt metiena procentā, tagad viņš izlaidīs tās sezonas beigas, jā, un tiek runāts, nu, kurā, vai viņš ir pelnījis tur, piemēram, vietu, pirmajā All-NBA komandā, jā, vai nav pelnījis, par to tiek runāts. Bet, nu, ir skaidrs, ka nu, šo sezonu ir tā, ka, ja mēs skatāmies pēc koeficientiem un arī pēc nu, kā saka, tās narratīvas, kā angliski patīk teikt, Adetokumpo nepelnīt ir trešajā vietā, tāpēc, ka, ja tu pasties uz to statistiku, kas ir gan Embītam, gan Jokičam, gan Adetokumpo, viņi visi pa lielam ir vienādi. Jā, ir vienīgais stāsts, tas, ka viens ir bijis visiem acu priekšā jau ilgi, ir vinnējis MVP, ir vinnējis titulu, jā, nu, tā kā ir jau apnicis, jā, redzēt vienu un to pašu. Jā, un tieši tāpēc arī Embīds un Jokičs ir divi galvenie favorīti. Ja mēs runājam no manas skatu punkta, kam ir jāuzvar, nu, teiksim tā, jāuzvar būt Jokičam. Tas, ko viņš dara, tas, ko viņš nes, kādu komandu viņš patiesībā vēl uz priekšu, ir fenomenāli un tas, ko viņš dara, bet kas uzvarēs, nu uzvarēs drīzāk Embīds, tengārši tā ir tā, ka nu, Jokičs jau vienai pagājuši, kad nu, un atkal iestājās tas apnikums. Nu, Embīds spēlē labi, nevar noliekt. Nu, jebkurš no tiem trījiem spēlētājiem ir pelnījis. Mm-hmm. Jebkurš no viņiem ir pelnījis šo sezonu būt MVP. Nu, skaidrs, vēl ir 10 spēles apmēram, jā. Daudz, kas var mainīties, tur Embīds var izlaist 5 no viņām, tas atkal nu, atstās iespēju, un ja Jokičs atkal nospēlēs tā, kā viņš pagājuši, kad nospēlēja, ja tur praktiski pilnu sezonu, tad varbūt nebūs nevienam arī šaubu. Mm-hmm. Valdi, tu atceries, ko tu prognozēji? Jo es neatceros. Es vēl neatceros. Nē, mēs jau runājam par Durantu un Kari vispār, principā. Jau, nu, principā. Pirms sezonas bija divi galvenie līderi. Nu, kas loģiski. Nu, par Embiid runā, bet ir faktoloģija tāda. Jautājums, vai viņam nebūs trauma, vai viņš tur nospēlēs stabili. Ja? Nu, mēs vēl par komandām runāsim vēlāk. Tagad runājam tikai par atsevišķi. Nu, Jokičs, baigi interesanti, kad viņš pagājuši gadu bija MVP. Ja? Tad arī pasties, bija divreiz Stīvs Nešs pēc kārtas, nu, iet tādiem dublēm. Stīvs Karijs bija divreiz pēc kārtas, nu, tagad, it kā, nu, Jokičam ar otrā sezona vienkārši lieliski pēc kārtas. Nu, grūti pateikt, nu, baigi daudz, nu, manuprāt, lielākais pārsteigums ir Ja Morant iekļaušana top 4, viņš te ir arī pēc reitinga, ja.
Nu, un arī DeRozan, jā, piemēram, tie divi spēlētāji vispār pirms sezonas nekur baigi nekotējās. Vispār nebija pat tū nemaz labi. Nu, labi šodien. Nē, es ļoti priecīgs, viņi abi man fantasy games. Es paņēmu tādus tā kā tumšos zirdziņus, mazliet viņi man te velk sezonu. Labi, tas tā. Nu, Dončič, ja? Pa Dončič, nu, man, es jau tik daudz par viņu izteicies, nu, ka uzbrukumā iespējams viņš ir viens no labākajiem, bet aizsardzībā varbūt viens no sliktākajiem, varbūt pat sliktākais no visiem šitiem kandidātiem. Bet kas man imponē, ka pat LeBrons ir ielikts, viņš pavada vienu no labākajām sezonām uzbrukumā, ja, teiksim, 37 gados, un viņa koeficients ir 250, ja, tas arī tā. Labi, tas Lakers, kuri tas ir cits jautājums, bet, bet te vispār, godīgi sakot, ir nu, piemēram, tas pats Jason Statums, ja, nu, ko Boston tagad rāda, manuprāt, mēs runāsim pa komandām. Nu, viņi var pat pirmo vietu dabūt šī īsten, kā viņi spēlē tagad sāk. Nu, es nezinu, vai 10 spēles kaut ko varēs ietekmēt starp Embiid un Jokiču, bet es nezinu, manuprāt, ja viņi izcīna pirmo vietu Boston, nu, Teitums arī var viņa šansi parādīties ļoti augsts. Es nezinu, pēc kādiem kritērijiem ņem vai Tas varbūt tāds liels pārsteigums, jo Teitums gan aizsardzībā, gan uzbrukumā, vai, nu, teiksim, nu, Durants traumas, nu, tur ļauta Stefs Karijs un Durants divas traumas. Nē, nu kā, nu, Durants ir, nu, ja mēs tā skatāmies uz doto brīdi, nu, tad, kad viņš ir lakma, viņš ir labākais spēlētājs. Nu, par to rīdā, neiet runa nu, šobrīd, iet par viņa traumatismu. Protams, nu, plasmā. Tā jau mēs varam par daudziem runāt. Nē, nu, tā mēs varam par daudziem runāt un visu kaut ko, bet, nu, tas ir tāds acīm redzam, jā, nu, un ne jau vēl, tas faktors, ka Durants būs izlaidis pietiekam daudz spēles šozonu. Bet viņš tāpat būs kādā no All-NBA komandām. Nu, jebkurā gadījumā, vai tā būs otrā, vai tā būs trešā, bet viņš tur būs. Nu, pelnīt. Nu, beigās. Protams, pelnīt, jā. Tas viņa vispār te nekas nav. Viņš ir līgas labākais spēlētājs pēc talanta, manuprāt, šobrīd. Nu, par to neiet runa, jā, tagad. Nu, tāpēc jau ir tas regulārais čempionāts, viņš jau ir tāds, nu, manuprāt, tas tāpat Denver, jā. Nu, tas Jokič var izcīnīt, kā saka, savu titulu, bet tai komandai, nu, viņam tur traumēt divi spēlētāji, galvenie vēl ir ārā, nu, viņi uz ko nevar pretendēt. Nē, tur tā lieta, tas ir iespējams vienīgi, tas ir viens no tiem argumentiem, kas daudziem būs, jā, ka Denver ir sestā, nu, ka cilvēki tā skatīsies, ka Denver ir sestā, un Philadelphia tur var pacīnīties pa pirmajām vietām. Nu, Uz doto brīdi Philadelphia 44 uzvaras 27 zaudējumi, Denverai 43 uzvaras 30 zaudējumi, ja. Tā kā nav gluži tā, kad Denvera pēkšņi viņi sastē ir ietumos, ja, bet ar praktiski ar tai tādu pašu bilanci, kā tur Philadelphia ir top augšgalā, ja. Bet no Austrumu jau vispār kopumā tur ir tik Labi, ļoti cieši sabās, tā kā pagosim pa komandām. Top 3 spēlētāji MVP prognozēs ne amerikāņi, eiro. Tas jau normāli. Nē, ko tas iezīmē, jā, ko tas iezīmē, tieši Dončič arī vēl var ielikt klāt, jā, nu, jā, labi, viņš tur bišķi nu, šeit ir, zin kā, Dončič kontekstā ir tas, kad, kā viņš noslēgs sezonu un tā, jā, bet, nu, piemēram, nu, jo medijiem Amerikā, tad, kad tu balso par MVP, tev ir jābalso, tev ir jāsaliek pirmās 5 pozīcijas, nu, viens ir, skaidrs, ka pirmās 3 ir diezgan cieši aizsists, bet nu 4 no 5 var sastādīt ne amerikāņi, ja, tā kā tas jau vien parāda. Nu, tas arī parāda to, nu, to jāsaka tā, tas ir tas Sterna atstātais mantojums, ja, kas ir, jo viņš tieši padarīja NBA par globālu spēli, nevis tikai par Amerikas sportu, ja, un Nu, paies jau vēl laiks, un tad es domāju, nu, ir tikai laika jautājums, ka mēs sāksim redzēt kaut kādus spēlētājus arī no Āzijas, kam būs kaut kāds efekts uz NBA, ja nevis tur Eiropiešu afrikāņu un Dienvidu amerikāņu šur un tur. Tā kā, viņi tu pasties, nu, pirms kādu mēs runājam, nu, kas ir Kanāda, jā, basketbolā, un tomlīdzīgi Kanādā šobrīd viņi tur nokomplektēt visu sastāvu no NBA večiem. Nu, jā, ir kaut kāda posma, kad tas viss mainās. Nu, 20 gadu atpakaļ tas bija vispār... Jā, nu, tieši Kanādā. Tā posma. 20 gadu atpakaļ mēs būtu Kanādu tur, mēs te iziesim. Tas muzēm. ir Toronto, kai komanda daug... Tas ir arī, tas ir... Vai tas, kas tas... Nē, no tas, nu, tas Toronto noteikti ir to devis, tāpēc, ka tas ir parādījis vienkārši kanādiešiem, nu, ka tu vari, jā, tas, ka tituls ir izcīnīts tagad, bet nu, tas jau ir vienkārši bijis
kluba vadības darba rezultāts, bet fakts, ka tev nāk ārā visādi Viginsi un tamlīdzīgi, ja, tas jau ir gadu jautājums, ja, jo nu, tas, kad Antonijs Edvards un viss pārējais, nu, tas... Tas arī tas līgas tāda, nu, nezinu, politika pieeja savā ziņā. Nu, arī, pasauli jau globalizē. Nē, nu skaties, nu, piņasim arī, nu, tas ir tā Āfrikas līga, ko NBA veidoja. Tur, protams, tiek runāts par to, ka, jā, tu tur neredzēsi tur tādu pašu augstu līmeni tur basīt, kāds tas tev ir Eirolīgā vai kaut kā tamlīdzīgi. Bet tas jau arī tās līgas mērķis tas nav. Tas vienkārši ir vairāk no tā, lai padarītu, parādītu, bērniem un spēlētājiem, nu, kādas ir iespējas, ja, tajā pašā Āfrikā, tas, lai atrastu to talantu, kas varbūt slēpjās, jo lielākā daļa jau, nu, kad mēs runājam par Āfrikas basketbolistiem, lielākā daļa jau patiesībā ir nākuši krietni vēlu, ja, un viņi nav spēlējuši basīt kā savu pirmo sporta veidu, ja, tas pats Embīts, man liekas, viņam tur, viņš pirmais sporta veids, viņam bija volejbols. O, šitā ir interesanta tēma, ja. Šitā ir interesanta tēma. Tas tā... specializācija, nē, nē, ja. Kā sākam no bērniem smaukt basketu, ja. Nē, nu, tas jā, bet nu, tas pats Olaižamons. Pats, jā. Nu, Olaižamons bija futbola spēlē, tāpēc viņam tā kāja darbība ir kosmoss vienmēr bijusi, jā, un tas ir, Sjakams ir vēlu sācis, jā, kā basketbols spēlētājs, bet tas tikai pierāda, protams. Ka... Jokičs, apskaties, kāds pūpēdis viņš bija nu, bērnībā. Nu, nē, nu, Jokičs bija pūpēdis, bet tagad, protams, pēdējos gadus viņš ir strādājis pie tā. Par to neiet runa, ka tas talants ir, un viņš... Kaut kad viņš izsprāks. Nē, nu, visi pie mums Latvijā grib, viņš izsprāks 8 līdz 11 gados. Tur pēc 20, jo līdz tam jāliek ir bāzu, tā kā Arvīds teica, attiecībā, ka Embits tur to darīja, tas to darīja, tas to. Un tas palīdzēja attīstīt jā, nu, kopē, citas lietas. Kopējā fiziskā sajūta. Un tas talants izsprāk, agri vai vēl. Par Dončiču, pirms mēs pievēršamies latviešiem, par Dončiču, par to viņa aizsardzību. Kur ir tā problēma? Tur, viņš nu, vispār stāv. Nē, nu, par to arī stāsts. Tā ir vēlme, tā ir varēšana, vai kas tas ir? Viņš ir nevarēšana. Es domāju, ka viņa... Nu, nē, es neticu, ka tā ir. Nē, nu, saprot, ir spēlētāji. Ir spēlētāji. Bet nav spējīgs piespiesties galvā to darīt? Nē, nē, viņš vienkārši, viņam tas ķermenis, apsies, viņš ir tā kā... Viņš ir tāds liels resums, tāds kluts, ja? Viņam, no. Tā kā, viņam ir ļoti laba spēlē bumbu. Viņš ir izcils spēlē bumbu, bez bumbas. Ja viņam tagad liktu skriet taisīt šitos, tad viņš tiek nosprākt izskatīt. Nē, nu skatēs, viņš bez bumbas var spēlēt, tas jau nav tā, ka nu, var, viņš nemāk. Bet nu, viņš nav tik labs. Bet... Nē, nu, tas es saprotu, ir tā, ka, nu, ja Dončičam ir bumba, tas teorētiski dod tavai komandai labāko iespēju uz, un augstāko efektivitāti. Ja? Ja viņam nav bumba un kāds cits spēlē ar bumbu, viņš ir laukumā, tas savā būtībā nu, paņem bumbu nostit kā no labākā spēlētāja tavā komandā. Tas strādā regulārajā sezonā. Play-offs mēs runājam, tas nestrādā. NBA vēsturē pēdējos cik tur gados, ja komandas ar tādu spēlētāju, ar tādu uzrežētu konferences finālā tikai divas reizes tikušas, ja nemaz nerunājot par spēlēšanu finālos, ja. Tā kā tas modelis nestrādā varbūt play-offs. Savukārt, kas ir attiecās, nu, uz aizsardzību, ir ļoti daudz spēlētāju, kuriem ir tas ziemeļu dienvidu, viņš var, ja, kustēties. Šitā nē, ja. Austrumu rietumu, viņš vienkārši nevar, izkustēties. Šitās labs. Nē, nu, bet tā tas ir, nu, piņasim, tas pats. Piņasim, tā vēl šitā vai ne arī? Leandro Barbosa, viņš varēja skriet tā kā traka ķēve, ja, vienkārši turp un atpakaļ, bet tad, kad aizsardzībā vajadzēja kustēties kājas, viņ, nu, tur viņam kājas nestrādā. Nē, bet, noteikti, tavā pieredzē basketbolu pieredze ar noteikti tādu spēlētāju bijuši, kas aizsardzībā vienkārši nespēlē. No? Nē, nu, jautājums, vai tu nevari? Vai tu negribi? Nu jā. Ir divas dažādas sarunas. Tu saka, ka nevar. Es saku, ka viņš nevar, ka viņam ir tā, nu, viņam tas ķermenis nav. Viņš nevar iesēsties kājās, pastāvēt. Jā, viņam ir izpratne, viņam ir rokas labas, viņam ir galva laba, kā, kur nosačkot, bet viņam nav tās, nu, viņam nav, nu, viņam pat skolas nav. Zini, kā Amerikā trenē aizsardzības skolu, Eiropā, nu, arī sāk pēdējā laikā. Tomēr viņš vairāk tendēts kā līderis, un līderi vienmēr ir, kā saka, spēlē uzbrukumā un aizsardzībā viņam dod vājāk spēlētāju, lai viņš atpūšas. Nu, mēs redzam, piemēram, paņemsim to pašu Jordan, ja? Nu, redzīt, viņš spēlē gan aizsardzībā, gan uzbrukumā uz 100%. Par to ietru. Nu, Dončičam līdz viņa kā līdz nezinu, kā līdz kaut kādā... Labi, tur... nevar tiešām arī. Nē, nu, ļoti iespējams, ka tu nevar. Ir, protams, pēdējos gados mēs redzam, nu, spēlētāji progresē aizsardzībā. Tas pats, ja tu skaties... Viņi ir spiesti progresēt. Nē, viņi ir spiesti progresēt, jo viens no tādiem tipiskākajiem, nu, kam pirmā sezona bija pilnīgi katastrofa, nu, bija Eitons, tagad viņš ir viens no... Viņš ir pietiekami ļoti svarīgs spēlētājs aizsardzībā savai komandai. Nu, bet viņš nav līderis uzbrukumā. Nē, viņš nav līderis
uzbrukumā. Viņam ir iespējas augt aizsardzībā. Tas pats, nu, mazāk bombas. Nē, nu, kur viņam ir, lai paliktu laukumā, ja, viņam ir nepieciešams, ja, bet ir jau skaidrs, ka tā spēle ir tik fiziski, nu, tik daudz no tevis prasa, ka tu varbūt tieši tā, ka tu nevari tās savas 40 minūtes vienkārši norukāt vienā galā un tu nevar norukāt otrā galā, ja, nu, jo, nu, tāpēc kā savā laikā, zin kā, Kobe no visiem prasīja tur tādu kosmosu, ja, dot savus tur 100%, ja, dot savus, nu, savu desinieku vienmēr, ja. Un viņš nevarēja īsti iebraukt tajā, kāpēc neviens nekapā tā, kā viņš kapā, ja. Un, ko viņam Phil Jacksons teica, tas, kas tev, tas, kas kādam citam ir viņa 10, priekš tevis tas ir 6, ja. Citiem tik līdz citam tavam 10. Citam nav dots, no. Citam tik līdz tavam 10 vienkārši ir nereāli, jo viņš ir sasniedzis savus griezt. Tad tu saka, Lukam aizsardzībā arī ir tas 6, ja? Nu, Lukam aizsardzībā ir viens, varbūt, bet... Jā, bet viņam ir 200 miljoni. Bet, saprot, viņam ir 200 miljoni. Nu, pasties, nu, tur jau ir tā lieta. Leišiem divi tipiskākie piemēri, ja, Jasikevičs un Macijauskas, ja, divi mežoņi uzbrukumā, ja, bet pilnīgi cauram aizsardzībā, ja, Eiropā vēl tādā. Nu, tie dosiši tas pats. Nu, ja aizsardzībā Eiropā tev vēl vismaz kaut kāda aizsardzības kopējā sistēmā iebāž. Un, nu, zonas, piesaudzēs. Nu, jā, nu, bet vienkārši tas bases bija arī savādāks. NBA tev tu uznāc, viss viņiem vienalga, kāda tā tava sistēma, Jasikevičs aiziet viens pret vienu. Viss spēl. Kas bija? Šenhofs savā laikā finālos tika likts pikītī, lai viņš tiktu pret Bagatski. Šenhofs Artur Šenhofs iznāk kad kāds 10. 11. Spēlētājs iznāk, ja, lai iedot atpūtu pēkšņi, visi vienkārši saprot, viņam bumba, viņam ir Bagatskis, labi, visi pa malām viņš spēlē. Es tieši to izmantoju. Čunda pat iznāca un sāk čakarēt. Nu, es vienkārši, nu, par to ir stāsts, kad ja tu saproti, ka tev pretī ir pilnīgs banāns aizsardzībā, nu, tad tās komandas, ja Eiropā jau pat to darīja cik gadus atpakaļ, ja, tad kur no NBA, kur tev ir... Piesauc Bagātski, nu, Šneps atkal bija otrs variants. Nē, Šneps labi spēlēs. Es tāpēc saku, jā. Šneps spēlē ļoti tur labi aizsardzībā, nevajag. Tur aizgājām uz citu. Jā, ļoti labi. Mēs varbūt arī... Nē, bet pa Dončiču ir skaidrs, mums ar Arvīdu pilnīgi vienota lieta. 200 miljonu uzbrukums un aizsardzība nulu. Nē, es vienkārši neticu, ka tāds spēlētājs ar tādiem dotumiem uzbrukumā, ka viņš nespēj spēlēt aizsardzībā. Manuprāt, tomēr tur ir kaut kāds vēlmes jautājums. Paklausies, ja būs vēl divi līderi, kas viņu aizvietos, iespējams, viņam būs jāsāk spēlēt aizsardzībā. Pagaidu viņš ir viens, viņš aiziet. Nē, tas ir cits stāsts. Nē, tas ir tas pats stāsts. Lai saprastu to cilvēku domāšanu. Ja tu pasties, kas ir Dallasai apkārt, kā viņi mēģināja būvēt, ja, nu, viņš ir tā doma jau tāda. Tā Dallas problēma bija tajā, kad viņi nevarēja turēt laukumā, piemēram, tur Dončiču, Bransonu un Hardaway, nu, kas teoretiski varēja būt viens no labākajiem uzbrukuma risinājumiem. Ja? Kāpēc? Dončiču pats nav labs, Bransons ir maziņš, ko atkal pār, nu, tā kā izmanto. Hardaways ir arī, nu, banāns aizsardzībā, ja? Līdz ar to. Un ja tev pēc tam ir jādomā, kā tad tā aizmugurējā līnija, kad bija Porziņas, kā tad viņi tiks galā, kad tur tie ies garām un viņam jānāk visu laiku uz to palīdzības aizsardzību. Ja? Nu, skaidrs, ka tev ir jātur laukumā gan Pauvels, gan Porziņas, un, protams, ka tev pēc tam cieš tas uzbrukums, kā mēs viņus sabāzīsim kopā tur, jo tev ir, nu, jāupurē, un tas savā būtībā tas trenera cīņa ar sienu, ja, kad, nu, ko... Nu, ko mēs darām, jā. Nu, prasmes arī, trenera prasmes beigās. Nē, nu, ko prasmes, treneri... Jā, bet zini, kas ir interesanti, ka Dallas aizsardzība ir otrā labākā aiz Bostonas. Nē, nu, viņi ir. Saprot, tas arī unikāls vispār situācija, ka vājākais aizsardzībā, bet ko man spēlē? Nē, nu, šeit ir tā spēle, kad nu, tas, kad Porziņas Pavels, kad viņi tur bija, jā, ap divi kopā, viņi to daudz arī darīja aizsardzībā. Jā, tīpaši, nu, tā Porziņa nākšana uz to aizsardzības palīdzību. Nu, to lidot tas 2.20 virsū, nu, nav joklīt. Tas Finnejs Smits ir ļoti labs aizsardzībā. Skaidrs, bet kāpēc viņi arī ir labi aizsardzībā? Tas, ka pirmkārt, nu, viņš uzzona spēlē to lēno tempu, jā, kas nozīmē, ka viņiem tie uzbrukumi, nu, pret viņiem nav to ātro uzbrukumu, uz kuriem iekrīt. Nu, respektīvi, viņi vienmēr piespēršas savam pretiniekam, nu, spēlēt jau pret gatavu aizsardzību, ja, kas ir, nu, kad nesanāk pretiniekam tā ātrā
ātrā pārēja no aizsardzības uzbrukumā, uz ko, protams, daudzas komandas nu, zaudē punktus. Nu, tur ir tā atbilde, kāpēc arī ir labi, vai ne? Nē, nu, tas nav tikai tāpēc. Nu, tas ir skaidrs, ka aizsardzības sistēma strādā. Nu, Kits vienkārši, viņš pēdējos gadus, kā viņš spēlē ļoti lēnu basketbolu, kā pats kā spēlētājs. Tādā veidā viņi izcīnīja to titulu ar Dallasu savā laikā. Ir tu, protams, ka viņš pieturās pie tā, kas viņam ir strādājis. Ja? Tas ir tikai normāli priekš trenera, nu, iespaidoties no savām pieredzēm. Labi, paliekam dabīgi arī pie Dallasas un pārējām dabīgi pie latviešiem. Dāvis Dallasā. Man nav komentāru daudz. Klusuma brīdis. Nē, nu, tā statistika jau arī briesmīgi. Nu, tu zini par Dāvi kā? Nu, mēs tagad skatāmies kontekstā vispār uz viņu. Nu, patriotisks čals, tur Latvijas izlase neatsaka. Nu, kā negribas viņu arī kritizēt, zini? Ir tāda, nu, tāda opcija, jā, nu, pieņemsim tur. Bet tā viņa loma NBA nu, vienkārši pazūd, ja, un es nevaru saprast, kur ir tas iemesls, ja, vai viņš tik pārvērtēts pa daudz, vai iespējams viņam kaut kas ir noticis pašam, vai tie treneri viņu nepareizi izmanto, vai viņi neredz, nu, kaut, vai viņš pat nevar atrast savu vietu laukumā, nu nezinu. Kaut kā dīvaini, nu pie Popovičs kaut kā viņi izmanto. Nu labi, mēs skatāmies viņa lielākais ierocis 28,8%, nu Nē, nu tas ir psiholoģija. Tā. Nē, nu, bet tas saks, ir kopā. Nu. Es zinu kā, nu viens ir psiholoģiskais varbūt aspekts, bet nu, to viņš tikai pats var atbildēt, bet otrs ir, nu, lai cik tas triviāli varbūt nešķistu, varbūt viņš ir viens no tiem spēlētājiem, kas šo sezonu nevar pierast pie Vilsonens. Tas no, kaut kas, nē, no, tāpēc, cita, labi. Nē, tāpēc, ka piemēram, nu, vienmēr var atrast. Nē, var atrast, bet ja tu paskaties, piemēram, tas pats tam pašam Miami Heat Duncanam Robinsonam, šo sezonu arī ir tās pār līdzīgi, nu, viņš arī ir tīrs šūters, un viņš ir izteicies, jā, viņam ir ļoti grūti pierast pie šīs bumbas, jo viņš saka, ja man vienkārši tūkstot... Viņš šogad tikai pirmā vēl? Jā, pirmā sezona. Ā, es un viņš saka, ja man aizvērta at, ja man ar aizvērtām acīm tūkstots reizes mestu vai no Spaldinga vai Wilsona, viņš saka, viņš tūkstots reizes varētu pateikt, ka tā ir Wilsona vai tas ir Spaldings. Jā. Visi tūkstots reizes viņš vai pateikt? Nu, jā, nu labi. Jā. Absolūtos vērtējumos mēs vienmēr tā varam runāt. Sākumā es smējos par to un domāju, nu, ko tas varētu nozīmēt. Tas ir interesants aspekts. Nu, bet, ja mēs paskatāmies, piņasim viens no spēlētājiem, Lonzo Balls, koledžā. Tur katra universitāte izvēlās. Kas tās pa bumbām koledžās? Viņiem, ir viņiem tagad tāds oranģis. Nē, viņiem, tas ir daudzām koledžām. Katrai ir kaut kas savs. Jā, un es zinu, piņasim, Lonzo Balls, UCLA, mājas spēles spēlē ar, man liekas, ja nemaldos, kaut kādām Wilson bumbām, jā. Izbraukuma spēles viņi bieži spēlē ar Nike bumbām. Nu, ļoti labi pierod pie visām bumbām. Jā, bet Lonzo Ballam varēja izteikt redzēt, ka viņa metiena procents mājas spēlēs bija vienkārši tik ļoti atšķirīgs. Tur bija kaut 15% tālmetiena procenta atšķirības starp mājas spēlēm un starp izbraukuma spēlēm. Nu, tev liekas, ka varbūt it kā triviāli, it kā stulbi, un tas vienkārši it kā sliktam dejotājiem. Mēs paši zinām, kas traucē, jā? Faktors varētu būt. Hokejistam, teiksim, nezinu, Laurim Dārzim, viņam ir nūja milimetru pa īsu, viņš tā to pateiks, vai viņa tā nūja ir viņa nūja vai ne, viņa nūja nepārspīlē, milimetrs divi, tur bet ir līdz tādam. Bet iedomājies, kā izskatītos, ja tagad dāvs teikt, pats pateikt, nu klausies tās Wilson, nu tad viņu uzreiz noēst. Nē, nu viņš to nesaka. Viņš var to pateikt, nevar. Nē, es pēc saņu šo neteiktu. Nē, nu, zin kā, ja tu nevar iemest, tā ir tava. Viss tā var spēlēt. Nē, nu, un tad, kāpēc viņam ir tas nestabilais spēles laiks, kāpēc? Nu, tas viss ir izskaidrojams tajā. Nu, tu nevar iemest, tā tad... Jā, tad tev arī tā nevar. Nē, tāpēc arī teica 28,8%. Nu, ja tev apmēram 95% no tā, ko tev ir jāpienest, tu nepienest, nu, tādā ziņā... Nē, viņa viss balstās uz metienu un visu, nu, tad pareizi, tu saki, nu, tad tālāk jau viss iziet. Viss pārējais izviet no pārējā, no tā metiena, ja tev ir tas metiena. Protams. Jā, bet baigi interesanti, es nezinu, Arvīd, to droši vien pats es pasakojos līdz. Tā loma, ko viņš spēlē uzbrukumā, viņiem ir, kā viņiem ir mainījusies? San Antonio, Washingtonā un Dallasā, piemēram. Kāda? Ja mēs tā skatāmies, jā, viņa lomai bija viena izņēmuma sezona. Tas bija Vašingtonā, kad bija viņš un Bills tikai, kad Walls bija ārā, kad nebija vēl atnācis Westbrooks. Tā bija savā būtībā izņēmuma sezona, kad viņš spēlēja arī ar bumbu pietiekam pat daudz. Ar bumbu, tas bija tā pēdējā sezona, pirms viņš noslēdza to lielo līgumu. Tad, protams, atnāca Westbrooks un viss pārējais. Un viss beidzās. Un tas arī uzreiz automātiski mainīja to viņa lomu.
Bet, ja mēs tā skatāmies, viņa loma, tāda kā viņa ir Dallasā, tāda kāda viņam bija viņa San Antonio, savā būtībā, jā, viņš ir tas catch and shoot, pop and shoot čalis, kur galvenais uzdevums ir, jā, iemest bumbu no perimetra, viss. Visdrīzāk viņš vienkārši ir pazaudējis nedaudz to ritmu ar visām šīm pārmaiņām. Pārliecības šobos, kad viņš ir pazaudējis. Nu metējiem vajag pārliecību. Zini kā, pirmkārt es pieļauju domu, ka, ja tu prasīsi, vai Dāvis ir pazaudējis pārliecību, viņš to teiks nē. Tāpēc, ka viņš drīzāk tev uz pašos treniņos, viņš turpina žarīt tieši tā parādās, kā viņš... Labi, viens ir mēs treniņos un viens ir mēs spēlēs. Nu, viņš ir spēlēs. Tas nav tā, ka šī viņam ir pirmā sezona NBA un tamlīdzīgi. Vienkārši tas, ka tu esi iespējams pazaudējis kaut kādu ritmu, tu esi pazaudējis kaut kādu nedaudz spēles to izjūti. Jā, un tas varbūt ietekmē. Labi, spēlē, tu aizmet, nezinu, pirmos trīs metienus garām, nu viss. Tam, nezinu, aizvērtām acīm ielikt nākamos divus un visi kārtībā. Katrs sevi cienošs šūters vienmēr teiks, ka katrs metiens sākās no viens un tās pašas pozīcijas. Tas arī viss. Viņš nesākās, ja viņš, protams, savā galvā domā, ka es esmu aizmetis pirmos trīs garām, tagad es nemetīšu, viņš ir pazaudējis, sevi kā spēlētāji, ja, jo viņš nevar atļauties tādā veidā domāt. Ja. Tas tā kā, ne jau vēl, mēs arī redzam, Kariem ir spēles, ka viņš ir 2 no 16 no perimetra bijušas. Ja. Labi, tāpēc viņš, Kariem, jā. Tas, labi, katram Kariem, ir tādas spēles. Katram ir tādas spēles, vienkārši ir tas, ka viņam tā, tas nav tā, ka, ja Kariem ir bijusi 2 no 16 spēles, skaidrs, ka viņš kādā brīdī visdrīzāk ir aizmetis kāds 8-9 truļus pēc kārtas garām, ja, vai tāpēc viņš nemetīs tālāk, metīs, un tādā ziņā. Labi, Dāvis principā tādu savu stabilu spēles laiku, ja, kas viņam šobrīd nav, ko viņš nevar būtībā rēķināt, viņš var izkarot ar 13,6 minūtes. Ja, tas ir vidēji, bet divreiz mazāk kā Kristapam, bet kas viņam ir plus, viņam ir plus 44, plus mīnus. Bet viņš var izkarot šo stabilu spēles laiku ar Kristapam mīnus 29, ja? Es gribu teikt tā, ka viņš atrodas laukuma komandai plus 44 plus mīnus. Ja? Tā kā, nē, arī... tas ir arī ir relatīvs. Nē, viss ir relatīvs, bet saprot, kādreiz arī treneri skatās kādu, uz tiem plus mīnusiem arī daudz. Ja? Tā, bet kas man interesē, vēl viens, 66% sodu. Tas vispār, es nezinu, tas ir... nav svarīgi, bet viņš tā nedrīkst mest, viņam 80% tādu metienu jāmet. Cik viņš ir izmetis? No 4, vidē no 4, 3, pieņem. Viņš ir izmetis 14 spēlēs, viņš ir izmetis 6 sodu metienus. Viņš ir izmetis 14, tas tāds, tā variants, teiksim, tā, jā, tu skaties 67%, bet ja mēs skatāmies 14 spēlēs, viņš ir izmetis 6 sodu metienus. Tas ir nekas, tas ir tāds... Kristapam augsts procents, kas ir... Zikā, ar Porziņģi, ja mēs pārējām pie viņa, tad Porziņģi, vismaz es personīgi varu vienkārši pateikt tā, ka man ir tāda, ja godīgi ārpus viņa statistikas, man ir nulli intereses par to, kas notiek laukumā ar Vašingtonu. Vairāk. Nē, pavisam... Kādreiz nebija tie. Tev ir tikai kas kā iet viņam, jā? Es vienkārši varu apstīties statistiku, man pat neinteresē, kā viņi spēlē. Kā viņi viņu izmanto, kāpēc? Bet viņš pats lielajās, ka viņam šī sistēma ir daudz parocīgāka nekā bija daudz. Redzi, arī... Tas bija tā kā uzbraucenis Dončiču. Finīs Smits savā būtībā arī diezgan tieši un netieši tā kā uzbrauc arī Porziņam, ja, kad reku tagad Porziņi nav komandā un vairs nav tās greizsirdības, ja, kas nozīmē, kad redzi... Kad, tad pa greizsirdību tomēr bija taisnība. Nē, kad viņi konkurē savā starpā. Nē, tā iespējams. Jā, ja jau tāds Smits, kurš ir vispār tur klusēs čels, un vispār sāka runāt, tad tas ir... Nē, tas ir, tas ir arī, reku, tā ir tā štēle, ja, kas, par ko, kas ir jāņem vērā. Vašingtonas kontekstā, kāpēc ir tā savā būtībā nulla intereses par to, kā viņi spēlē viens? Jautājums, jā, kāpēc, lai tu viņiem sakot? Viens, tā komanda ir nekur, viņi playoffs nespēlēs, līdz ar to, tas, ko viņi šobrīd spēlē, tas ir tāds, mēs spēlējam, mēs izspēlēsim tās savas spēles, mums pēc 11 mačiem sezona beigsies un visi pa mājām, jā. Ļoti labi, Kristaps iekārtojas. Kāpēc man ir pat īsti neinteresē, kā viņi viņu izmanto? Tāpēc, ka tas, kas ir šo sezonu, tas nebūs nākamā sezona. Vai nu būs Bills, kas pilnībā mainīs komandas dinamiku, vai
vai nu Bills tiks aizmainīts, un būs kaut kas cits, un atkal būs pilnīgi cita dinamika. Kā rezultātā mēs nonākam pie tā, ka jebkas, ko mēs šobrīd redzam laukumā, vienīgais, ko tu vari skatīties, kā Porziņš kustās, vai viņam viss ir kārtībā, kā viņš spēlē, jā, un tu vari apskatīties statistiku un redzēt, aprat Houston 5 garšoks uzlika. Jā, tas, ka komanda zaudē tur 26 punktu pārsvaru, ai, nu, zaudē 26 punktu pārsvaru, bet toties Porziņam normāls mačs, jā, no kaut kā tam līdzīgi. Nu, tā vienmēr no, ir regulārā no, čempionātā. Bet tas ir tāds, tas ir, tāpēc es saku, Lai cik tas skarbi neizklausītos, tā interese par Vašingtonu man šobrīd ir tieši nulles nu, līmenī, izņemot un, to, un tad, es kad es... Un tad, bija, tad arī bija? Nē, tāpēc, ka, zin kā, ar Dāvi bija tas brīdis, kad Vašingtonu, nu, pirmkārt, viņi bija play-off zonā, tagad viņi ir tik tālu no tās play-off zonas, kad, nu, tur interesi... Nu, tur interesi... viņi ir palikt zem. Nu, jā, tieši tā jautājums, cik zem... Nē, manuprāt, Kristaps, nu tā meistrie, viņi nekur nav pazudus. Tā kā viņš spēlē, tā ir spēlējis, nekas nav, kā viņš tur Ņujorkā spēlē, viņš tagad spēlē un viss, nu, jautājums tikai, kā viņš tur jūtās, bet, nu, tomēr jautājums, kas ar to viņa veselība ir, jā, es domāju, kad nu, maksimums, ko viņš var sezonā nospēlēt, ir 60 spēles, man liekas. Nu, nu bet pasties, tā... bet pasties lielākajai daļai, jo tas ir, nu, ja mēs nu, jā, skatāmies, tagad, jā, kariem, jā. Kariem būs 64, man liekas, jā. Ja mēs pastāmies to pašu Dončiču un Morantu, viņiem būs, ja viņi neizlaidīs līdz sezonas beigām spēles, viņiem būs kaut 65, 66, tas jā. Tas, tā, tas, veselais Dončiču, tas, tas stāsts par to, ka visi tas super, super baigie mežoņi, baigie veselēt. Nu, zin kā, kāpēc es pieskāros? Davis, tiek, piemēram, nu, Andrā. Ja mēs tā, kad runājam, vai Karī var likt pirmajā komandā, jā, jo, nu, it kā savā būtībā tur. Morans Dončiču varētu būt stabilitē aizsarga, kam ir jābūt. Jo redz, Karīs izlaidīs spēles, viņš tagad izlaidīs no, spēles, bet viņš jau ir nospēlējis. Viss izlaidīs. Nē, nē, nu, bet tas fakts pa sevi, kad... Tas resurss ir tik, cik viņš ir. Nu, tas resurss ir tik, cik viņš ir iespējams. Jā, pie tās intensitātes, jā, mēs varam it kā atcerēties, jā, kad, nu, tur savā laikā viņi visi tur kapājas, tur 80 jā, spēles. Jā, cita laika. Nu, tas ir cits laiks, cita pieeja. Protams, nu, ir otrs spektrums, jā, tas ir Jokič. Pagājuši, kad 82 spēles šogad arī tu tam pašam, jā, tā kā... No jā. Tas ir arī, un mēs tur runājam, vai pasties, tas ir tāds tusnīts, jā, tur no pūpēc, Serbijas, jā, pūpēc, jā, un tomlīdzīgi. Bet, nu, Džeks strādā. Nē, nu, viss ir kārtībā. Nu, es saku, ir grūti... Cik īstens ar Kristaps strādā? Nu, tas... tas, kas nāca no Dallas sārā. Nē, nu... Jā, bet vispār tagad kopumā, kāda viņa vispār motivācija tagad? Nē, es domāju... Nē, nu, mēs varam pafilozofēt bišķiņ tādā ziņā, nu, nu, tagad viņš bija Dallasā, jā, nu, viņam tur bija kaut kāda mērķi, kaut kāda play-off. Ko tagad? Brīvais režīms? Nē, tas būtības. Nu, nav, es domāju, statistikas nav. Statistikas noturēšana? Nav tās, nu, bērķi. Nē, nē, statistikas, nē, nu, paklausies. Viens ir komandas, kas spēlē pa čempionu titulu, un otrs ir, kurš nekad tur nespēlēs. Es zinu pēc sevs, ka Vefs, piemēram, mēs spēlējām, tur es nekad nevaram cīnīties par medaļām. Un tu saprati, tu esi tādā pēdējās 20 mači tur, kas mums bija. Siltumnīcā, ja? Nu, tur, nē, tu vienkārši nav jāk spēlēt, tāpēc, nē, redzi, man jāgatavojas kaut kādai PSS izlasē, un es tos mačus, tā kā, nu, tu viņam pa savu tas... kaut kādu statistiku tā domāju, tā patās. Nu, ne, kāda statistika tur vispār nebija mūsu laikā, tur nē, nē, ar roku visu pierakstiem. Nu, nē, nu, man tur nevajadzēja neko pierādīt. Nē, nu... Jautājums ir cits, ka viņš, kāda viņam motivācija pierādīt? Nē, es pieļauju domu, viens ir, ko viņam pierādīt? Viņam pierādīt to, ka viņš var. Nu, to viss zina, ka viņš var. Tieši, nu, pagaidi, Dallasā, ko viņš pierādīja? To, ko, kas viņam bija Dallasā jāpēr? Bet, ka viņš spēlē labi. Nē, nu, ka viņš spēlē labi, bet Dallasā viņa mērķis bija kāds pierādīt to, ka es varu stāvēt uz 45 vai stūri nu, un iemest trulē, jā? Nu, tas ir, tur ir tā starpība, jā. Tas, ko viņš Vašingtonā, tā viņa spēle, protams, ir savādāk. Viņam ir lielāka tā loma, jā, viņš ir nedaudz... Viņš nu pēc tādu barvežu izstāst tagad, manuprāt. Nu, viņš ir labākais spēlētājs. Nu, viņš tur labāk... viss tie Kuzma, viss tur, o, Kristaps tur, viņš tur tāds spēlē. Nē, viņam jau tas Mēs pār... ilgi domājām, nu, Vašingtonai ilgi, Thomas Bryant bija viens, bija sākums sastāva centrs, viņš bija svarīgs vecis tajā visā pasākumā, jā, tika runāts par to, kā, cik lielu viņam līgumu vajag dot. Ok, jā, traumas viņi ir ietekmējuši. Nolīdzību, pēdējā mačā viņš palika uz soliņa DNPCD, nu, respektīvi nespēlēja trenera lēmums, jā, kas ir, kas parāda, ka spēlētājs, par kuru mēs
pirms diviem gadiem runājām Vašingtonas kontekstā, kā ka tas nākotnes tavs centrs, kurš spēlēs 30 plus minūtes tev katrā mačā, ja, līdz ar Porziņu atnākšanu, viņš ir kļuvis par Tā viņš ir lielākais zobs uz Kristap viņa. Nu, ne par to, ja. Veidojās jaunais komandas. Nē, par to, kā viss mainās. Es pieļauju domu, ka šī maiņa, ko šīs komandas veica, viņa būs ar plusu abām divām komandām. Pastāsties dalās ar Dinidijas reku iemet to metienu, lai uzvarētu vienu spēli. Kas jāver priekš komandas, ir īpaši, ja viņi cīnās par to ceturtā piektā. Bet Dončiņš tur vinnē pēdējo maču. Nē, nu skaties, ja viņi pieņemsim tiks priekšā tai pašai Jūtai, ja, un izcīnīs to ceturto vietu rietumos, ja, un iegūst tās mājas spēļu priekšrocības pret Jūtu, iespējams, tas Dinvidī metiens pret Bruklinu, ja. Un ja nonāk līdz septītajai spēlei, bet Dončiņš ir ārā, viņi neko nevinnēs. Nē, tagad ir ārā, nu viņi es nedomāju. Nē, nu es tīri tajā, es vienkārši vairāk tajā teoretiskajā kontekstā, tas vienkārši uzņēmumam kā Dallas Mavericks, ja. Tas viņiem būs 10 miljonu vērtībā tā 7. Spēle dēļ biļetēm un visu pārējo, ja. Nu, kaut kā tā jau mēs. Nu, pārējiem dabīgi pie izslēgšanas spēlēm. Ko mēs tur varam sagaidīt? Pēc mēneša būs. Šobrīd mēs esam bišiņ pasapņot vairāk. Nu sapņot, nu tabula kāda. Nē, nu, mēs jau te visi zinām, nu, visi zina tās komandas, Arvīds jau pareizi teica, nu, te skatīties. Mēs varam parunāt par potenciālu, ja? Nevis parunāt par to, kas šodien ir, bet par to potenciālu. Nu, piemēram, Phoenix, ja tiešām tā trauma Polam ir nopietna, nu, ja viņš nevarēs atgriezties, nu, viņš jau vidus atpakaļ. Nē, nu jā, bet vispār neviens jau nezin, viņš atnāks, kas tur būs. Atpakaļ. Nē, nu, viņiem jau tikai valsts pirks. Kā viņš formā ieies, ja? Nu, viņi ir absolūtie favorīti, es domāju, visur, bet ja viņš nebūs, nu, manuprāt, tas riska faktors ir ļoti liels viņam. Pirmkārt, postulīt būs atpakaļ. Nē, bet es saku, Phoenix ar Paul vai bez Paul, tomēr ir viena čempiona komanda gandrīz un otra tomēr. Otra ir komanda, kas joprojām ir pirmā vieta rietumos un nav apstājusies. Nu, tādā ziņā skaidrs, ka griezti ir krietni augstāk ar Paul, bet es saku, pirmkārt, tā viņa trauma nav nekas struktūrāls, tamlīdzīgi. Tas ir viņam devis iespēju, atpūsties ķermenim, tikt ar visu galām, pēc tam pilnu duku ieiet play-offs, bet viņam bija, nu, lausts pirksts, nu, respektīvi, tā ir trauma, kas vienkārši tev sadzīst un tev ir jāatgriežās laukumā. Nu, tas arī viss, jā, tas nav tā, ka tur cēlis, jā, rehabilitācija vai vēl nu, ilgās, kaut kas, jā. Nu, tas nav gluži tas. Nu, tad Phoenix, jā. Nu, tas favorīts numur viens, pārliecinās. Tā vāk, tas rietumos. Ja mēs, kas varētu būt numur divi, numur trīs? Nu, pa Warriors, Golden State, jā, Golden State. Bet Steph Currys it kā runā, ka viņš tikai varētu atgriezties uz play-off. Nu, viss, tas, nu, ne, jā, bet nevajag, jautājums, nu, kādā formā, ko, kas, nu, kāds Thompsons ir atnācis, Greens arī tāds pilnīgi jāls. Nu, viņiem, zavarot, viņi ir tirtāši tēli. Vai viņi jau gatavojas play-offam tagad? Es domāju, viņi vispār šo sezonu viņiem gatavojas. Viņiem būtu jāgatavojas play-offam. Viņiem visa sezona ir doma. Viņiem vienalga, kurā vietā viņi ir tur pēc būtības. Nu, tur jādās tēli, nu, viņiem pilnīgi vienalga, tāpēc, ka, nu, kurš viņiem spēlēs, izņemot Phoenix savā sērijā nebūs favorīts pret viņiem, jā, ja viņi pilnā sastāvā tur jebkura komanda, kas viņiem nāks pretī, tā nebūs favorīts, jā. Tas, ka mēs, ja mēs kā skatāmies, nu, austrumos tev varbūt ir ilgāk jādomā, ka vien patiesībā man īsti nav jādomā. Nē, bet parunās vēl par rietumiem. Man interesē, fināls būs pilnā sastāvā Phoenix ar Golden State. Uz ko tu likt? Golden State. Tad nav viņa procentu favorīti. Nē, viņi nebūs. Viņš šeit teica, ka izņemot Phoenix. Viņi nebūtu favorīti tajā sērijā, bet tu man prasi, uz ko es liktu. Es zinu, ka Phoenix vienkārši būtu favorīti tajā sērijā un pietiekami stabili favorīti visdrīzāk. Nu, protams, tur daudz kas mainās arī to, kā komandas ieiet tajās sērijās. Jo tikpat labi ir tas, ka, nu, tev Phoenixē pirmā kārta būs varbūt vai nu tur Clipper vai Laker, ja viņi tur kapāsies tur 6-7 spēles varbūt, otrajā kārtā viņi arī tur cīnīsies tur ar kaut kādu Dallas varbūt tur 6 mečos un Golden State iespējams pirmajās divās sērijās tur 4-0, 4-1 izbrauks visiem pāri, tad jā, tad pie tā scenārija mēs varam redzēt to, kad arī Golden State varētu būt favorīts, ja, nu, bet tas ir tā ir tāda hipotētiskā noteikta. No... A trešā komanda, Memphis? Vispār Memphis ir tāds tumšais zirdziņš, jāstāsīja, kā tumšais. Morantam ir veselība. Man ir viens tumšais zirdziņš, kas var vinēt titulu. No. Nē, rietumās esmu. Komandas, kas no rietumiem, kas var vinēt titulu. No? Clipper. Jā, tu domā, ka būs abi apakaļ?
Pirmkārt, ir tās ziņas, kad Lenārds jau kaut kāds pāris mēnešus pilnā režīmā vienkārši trenējās un tomlīdzīgi. Džordžs, varbūt, tu iedomājies to? Nē, bet Džordžs vispār ir... Nu, viņš arī varbūt atpakaļ, nu, bet tu iedomājies to scenāriju, kas notiks, ja viņš tagad to tad... Nu, viņš sajauks visu vienkārši kārši. 8. 9. aprīlī ap divi čaļi atgriezīsies un vienkārši sāks kas, spēlēt. Cik viņiem ir koeficents? Tas ir uz uzvaru vietumos. Viņa ir 7. komanda šobrīd, jā, pēc un, tā ir uzvaru konferencē, jā? Tā nav komanda, ar ko kāds vispār grib spēlēt pie tā režīma. Kad... Nu, vienīgais, kādā viņi būs tonusā, nu, un tas, ne, tas ir skaidrs, kādā viņi ir režīmā, kā tu esi saspēlējies un tomlīdzīgi. Jā, jo, nu, viņi jau ne, septītā, iedomājies, viņi ir astotā vietā, tagad bez sveicis, viņiem. Nē, nu, ja Lena, jo vienkārši, nu, tā es Lūju jau ir teicis, tu nevari vienkārši pēkšņi tā, jā, ielikt braucošā vilcienā un vienkārši aizbraukt bez stresa, jā, nu, viņš to pats ir pateicis, bet iedomājies, ja mēs šobrīd jau runājam, jā, nē, nu, kā Toronto viņš nospēlē visu regulāro sezonu, šobrīd viņš vienkārši nav nospēlējis tieši neko, jā, Pols Džordžs arī nav nospēlējis ļoti lielu daļu sezonas, jā. Bet, iedomājies, ja daudz runā par to, ka regulārajai sezonai nav nekādas nozīmes, tā nav nekādas jēgas. Tu varētu iedomāties, ja tie divi atgriežas un viņi vienkārši spēlē tādā režīmā, kā viņi var spēlēt, un viņi aizspēlējās kaut vai līdz konferences finālām, tad tas stāsts par to, ka... Ka regulārajai sezonai. Nē, nu tad iedomājies, tas Golden State, Phoenix, tur Clipperi. Nu, es domāju, tāpat vēl Juta tur nav norakstām, un Memphis, kur acis spīd visiem, nē, ja? Tur vienkārši daudz... būs kautiņš. Labi, par Dallas. Nu, tur nav ko runāt. Es saku... Viņi nav play-off komanda. Nav. Jā, nu viņi var vinnēs pirmo kārtu, varbūt, bet tālāk par Juta otro kārtu. Juta nevinnēs viņu. Nē, nu, viņi varbūt vinnēs. Nevinnēs viņu. Nevar nu, saprot, ir tētas, jā. Ja Jūtai tur izkritīs līderis kāds, jā, bet nē, neizkritīs viņu. Nu, Jūtai vienmēr tas jautājums, vai tu vari play-offos noturēt Gobert laukumā. Nu, tas mūžīgais jautājums. Nu, vai tu viņu var noturēt laukumā? Jā, šobrīd Dallasē vairs tā tur nav. Tur 2-20 čaļa, jā, kam vienmēr jābūt laukumā, jā. Bet arī tad, ja būtu, jā, tad Jūta visdrīzāk nevis Gobert turētu uz to pašu Porziņu, bet turētu kādu citu, jā. Bet šī brīža tas Dallas modelis, jā, nu, ja viņiem būs nepieciešams, viņi paņems nobāzīs Powell nost. Spēlēs vienkārši pieci ārā, un Dončiš vienkārši spēlēs tikpat labi viņu uztaisīs pikīt, viņš dabūs pretī savu Gobertu. Un tā, nu, lai cik runāt, ka Goberts iespējams labākais aizsardzības spēlētājs, bet tas tieši tajā komandas aizsardzībā, mēs esam redzējuši, tik līdz pienāk play-off, katra komanda, kas spēlē pret Jūtu, vienkārši spēlē pick and roll, lai dabūtu viens pret vienu Gobertu, pret savu to mazo spēlētāju, viss. Un tad, nu, un, tu varbūt cik labs tu gribi, jā, bet piņusim Gobērs nonāks viens pret vienu ar to pašu kaut kādu karīju, jā, spēlēt. Noliekam puķis pie Gobera un ejam. Mēs par to Dallas vēl runājam. Es apstījos vienu spēli, Boston spēlē Dallas un ļoti interesanti Boston. Vispār Boston ir ļoti interesanti. Nē, viens, jā, viņam pēdējā. Nē, es pateikšu, kā viņi spēlē Dallas. Viņi double team visu laiku spēlēja. Kā bumba bija visu laiku, un tur bija viņi sākumā Boston nesto Dallas cauri, nu tā, uz to taktiku. Pēc tā viņi kaut kā pamainīja, un tad tur viņi iespēlējas, un tad tur beigās Dallas kaut kādā veidā vinnēja. Bet tas, ka Dončiču var arī neutralizēt ar šādu taktiku un to komandu paralizēt, ja? Nu, kā tie čaļi pārējie būs gatavi, tas arī jautājums vēl. Jo tomēr tā ir Dončiču komanda. Protams. Tur tomēr es uz Dallas, nu, viņiem jābūt ir otram līderim kaut kādam, kas tomēr mācēs tur kaut kādā veidā to komandu saturēt. Tad viņiem šanses parādās. Labi, paņemam otru konferenci. Boston jau pieminējām. Nu, mans favorīts ir Boston vispār kā pirmā vieta, jo es nedomāju, ka viņi kāds apstādinās. Viņi ir noķēruši spēli, viņi iesāk sezonu sūdīgi, viņiem nebija ne uzbrukums, viņi glāba aizsardzību. Iespēlējušies ir Teitums ar Braunu un tie vispār... teiksim, nu viņiem ir viena no labākām aizsardzībām, jā, līgā, kas ir play-offā vajadzīgs, viņiem ir līderi, nu, jā, un čaļi tomēr, viņi jau vēl pilnīgi, nu, kā saka, nav vēl ēduši tā to, es domāju, ambīcijas viņiem tur ir vājprātīgs, treneris ir noķēris pareizot taktiku, un es domāju, ka viņi, nu, šobrīd ir numur viens, nezinu, Arvīds došu un domās savādāk, bet Miami es neticu, Es neticu arī Hardenam Filadelfijai, tāpēc, ka Hardens ir Hardens. Jā, Embits tur var laust to. Nu, Milwaukee ir jau, nu, kā teikt, ir nu, iespējams, ka ja Filadelfija un Milwaukee tiksies tur, teiksim, tādā play-offā, nu, Milwaukee tomēr būtu.
tā kā priekšrocība, tā pieredze un viss, bet nu divreiz tituls pēc kārtas viņi neizcīnīs, tas arī skaidrs, tā kā. Bet fināls spēlēs divreiz pēc kārtas. Jā, viņi varētu spēlēt Bostonu ar Milwaukee, varētu spēlēt fināls. Milwaukee. Tas ir mans fināls. Milwaukee spēlēs finālā. Kas? Milwaukee spēlēs finālā. Kas? Milwaukee? Otro gadu pēc kārtas? Jā. Nu labi. Pirmkārt, nē, nu, cik tur jāuzliek? Nē, nu, es teikšu tā, nu, es domāju, ka uz doto brīdi tas, ko es redzu austrumu fināls, visdrīzāk būs Miami pret Milwaukee. Tāpēc, ka tās divas komandas ir, nu, kopumā viņas ir galvasties pārāks nekā jebkura cita komanda uz doto brīdi austrumās. Jā, Boston ir forša stāsts ar to, ka viņi ir ļoti karsti, viņi spēlē tiešām ļoti labi. Viņi uzvar pilnīgi visas komandas tur izdzen ārā no zāles, jā, viņiem līdz ar to tur īsti kapiņš nesanāk nevienā mačā. Un tāpēc tur novērtēt no tā, cik viņi ir spējīgi varbūt tādās, nu, tajā spēlēs cīnīties ir grūti, jā, jo, ja mēs tā skatāmies viņu, kā saka, tas crunch time, nu, kas ir pēdējās 5 minūtes ciešās spēlēs, viņu statistika ir vienkārši briesmīga, jā, visiem, jā, bet tas ir no tas lielākā daļa no tā, protams, ir no, nu, no sezonas sākuma, viņi vienkārši pēdējā laikā vienkārši nav bijuši crunch time, tie ir tikai tāpēc, ka vienkārši, nu, viņi ir vadībā katrā spēlē pa 20 plus punktiem, līdz ar to viņi līdz tam nenonāk. Bet tas, ko Valdis teica, ka Boston tik galā ar Dallas, tur viņasim, nu, lieko double team uz Dončiša, ja, ir komandas, kas ir parādījušas, ka tieši to pašu darot ar Teitumu, Bostonai ir problēmas. Bet, ne, bet tur ir Browns, tur ir tomēr Jā, bet redzi, Browns, un... Browns, Brownam, Brownam ir tāds, tā, viņš joprojām uzbrukumā, jā, viņš var iemest metienus, jā, viņš var izdarīt daudz, viņš ir atlētisks un tamlīdzīgi, bet viņam joprojām ir tās lietas, kuras tu vienkārši nevari tik ātri iegūt, jo viņš nenospēlē tādā veidā, kā gribētos, jo te viņš iet cauri, te viņš kādam mēģina kaut kur mistiskā veidā bumbu izmest, atspēlēt vai vēl kaut ko, viņam joprojām tā lēmuma pieņemšana. Es saku, viņi jauni vēl, viņi Nē, salīdzinoši viņi... jauni. Čaļi viņi ir salīdzinoši jauni, protams. Nepieredzējuši. Viņi tā nāk bet, tādās brieduma gados. Jau. Bet, nu, zin kā, nu, brieduma gados, bet tur tā štēle tev ir tās divas komandas, kas tev, ko es saku, kas visdrīzāk spēlēs austrumu finālā, kas ir Miami un Milwaukee. Nu, tur Milwaukee visi... noguruši. Milwaukee izstās ļoti noguruši. Jā, jā 8-2 pēdējās 10 Nē, spēlēs. Bet vispār tas viņi... Nē, bet viņi vispār pēc tās pagājušās sezonas viņi izstās nu, bet, kopumā. Nu, bet tu zini, kā nu, katrai komandai, kas ir uzvarējis titulu, ko nozīmē nākamā regulārā sezona? Mēs ejam, nu, mēs zinām, uz ko mēs ejam. Mums nu, ir pilnīgi vienalga šīs 82 spēles. Jā. Pirmkārt, viņiem ir atpakaļ Lopes, viņiem ir atpakaļ Konatons. Respektīvi, viņi ir savā labākajā sastāvā. Tajā brīdī, kad viņiem to vajag visvairāk. Ja? Viņi skaidrs, ka viņiem ir ilgu laiku arī bijuši, tur nav pilnā sastāvā viņi bijuši. Ja? Tur Middletons tagad sāk atgūt to savu spēli, ja? Kas ir arī īstajā brīdī. Ja? Miami atkal ir pilnā sastāvā, viss kopā veidojās. Ja? Un Miami ir, nu, ir tā 7-8 spēlētāja rotācija, kur tu zini, kāda viņa būs. Viņi tur visi kapās tās savas 40 plus minūtes, viņiem viss būs kārtībā un viņi spēlēs. Ja? Skaidrs, austrumos ir viens tas tumšais zirdziņš, no kura visi vienkārši baidās līdz nejēgā, ja? Un tā ir Bruklina. Kur ir favorīts pēc koeficientiem numur 1, kurš šobrīd atzvēlta 8. vietā. Kaut kuriem, kur nokļūs, jā. Jā, kuriem, iedomājies, viņiem tā pirmā spēle, kas var būt plēnā, tā būs ar Toronto, ja tā tas būs, nu, ja viņi tur Cleveland nenokritīs vai pati Brooklyn nenokritīs zemāk, jā, tad... Kas ļoti... vēl interesants koeficientos arī no bookmaker pozīcijā? Nu, šajā ziņā es saku, nu, Miami un Milwaukee ir tās divas komandas, kuras Philadelphia nevienā brīdī es neredzu, kā viņi varētu vinnēt. Ja? Brooklyn, es vienkārši neticu tam, ka viņi var vinnēt, tāpēc, ka ar problēmas ar Kyrie, nu, New York varbūt kaut ko mainīs. Bet spēlēt jā, viņš var visas spēles, varēs. Nevar. Vēl nevarēs, nav zvanīts. It nu, kā saka, noņems tos visi ierobežojumi. Nu, it kā saka, bet tāpat laikā, nu, ja tu mēģini, saproti, šobrīd tas Bruklinas un tas paši to spēlētāju tā pieeja attiecībā pret New York's mēru
Nu, nav tā pareizākā. Nu, tu viņu vienkārši mēģini pataisīt New York mēru par idiotu publiski. Mm. Viņš speciāli tāds dragājot. A tā, ka tu pataisi, tad, kad tu pataisi... Viņa vēlēšanas tūlīt būs. Šāds jau kājā. Tūlīt sāksies viņam domā, starp vēlēšanas gan jau tur. Zini kā, New Yorkā nevienam tā Brooklyna neinteresē. Jā, jā, jā. Viņiem ir pilnīgi vienalga. Tas tā patās kā Los Angelesā Clipper. Nu, visiem pilnīgi vienalga. Evo, tu labi pateici tev. Es tieši pārtraukšu tev un pasaku tā, lai aprēķinu koeficientu. Ja? Tas tā ir tava versija, ja. Clippers pret Brooklyn. Kāds koeficients? Clippers bija pagaidu finālā būtu. Clippers pret Nets. Clippers uzvar 23 bija, tas bija austrumos, rietumos Brooklyn 4,1, nu, sareizam kopā tas ir kaut kāds gandrīz. Nu, tā nekā nav, bet es domāju, nekā nav, aldies. Nu, ko abas komandas 8. vietā. Regulārā čempionātā. 8. vietā, kad ir no 8. Klausies, kad ir vēsturē bijuši divas 8. komandas cīņās finālā, nekā. Nē, bet nu, stāsts par to, kad vienkārši Brooklyns kontekstā, pirmkārt Toronto, jo viņiem būs jāspēlē tā pirmā play-in spēle, viņš nebūs, tas ir skaidrs. Bez Kairī ir redzams, ka Brooklyn nu nav tas, ja, tas viņu radītājs nav. Kairīs, protams, bijis fenomenāls, ja. Nu, kad viņš, ir spēlējis. Kad ir spēlējis, nu, un viņš ir tiešām bijis fenomenāls tajās spēlēs. Bet, nu, tas radītājs, ja, kad ja tev ir spēlētājs, kurš var spēlēt tādā pašā režīmā, kā teoretiski spēlē futbolisti, ja, nu, Eiropā tur Champions League, tur savs turnīrs, nu, jānospēlē tur 40 maču sezonā, ja, nu, tad, protams, ka tu var katrā mačā nu, dot uz 100% un nedomāt par to, kas būs tālāk. Laižam pie čempionu prognozēm, mums te vēl bija likt tēma par baltiešiem NBA, bet varbūt nākamreiz, ja producents neiebilst, tā neaizskatā. Jā, nu, īstenībā tur arī nav ko daudz teikt. Nu, droši vien, jā, par čempionu prognozēm. Arī nu, mēs jau tikko norezumējam vienkārši. Nē, nu, zini, baigi labs jautājums, nu, es varēju sakat, piemēram, Phoenix, Golden State, jā, Nu, Clipperiem es kaut kā neticu, ka tomēr viņi izvilk. Tas ir tāds, nu, nē, labi uzlikt. Zirdums, nē, to labi uzlikt, jā, bet šīs divas komandas, bet arī, ja Karijs nebūs, nu, nebūs viņi tur, Golden State, tur tajā, nebūs viņi tur favorīti, jā, baigie, jā. Bet man liekas, ka šis vispār čempionāts ir, nu, kā var pateikt, nu, ļoti intriģējuši ar to, nu, ka nevar vispār, nav baigie favorīts, nu, Phoenix nav baigais favorīts, nu, viņš ir favorīts, bet viņš nav tāds, kā bija Čikāk savā laikā, nu, kā tur Lakeri bija, kā jau zināja, tagad tas pats austrumums, ja es varu pateikt, ka Boston, kuri vēl sazina, nav tur vispār pat tūmā, ja, kā favorīts varētu iet tagad no šodien. Milvokas ir čempioni, tur, nu, baigā konkurence, manuprāt, šis čempionāts būs interesants ar to, kad skatītāji var uzlikt kaut kādus ar šitos trakos finālus, piemēram. Kosmos, ja? Jā, kaut kādu tur Warriors ar kaut kādu tur Bucks, pasties 50 koeficients finālā, kas ir pilnīgi varētu būt. Reku mums līdz eksperts iedos vērtības. Kur ir vērtības? Ko tu iesaki? Nu, lai kādu finālu, lai tā mums ir interesanti atskatīties un skatītājiem arī. Piemēram, ieliet štuku un 50 koeficients. 50 štukas lūdzu uzreiz Land Cruiser. Jā, kur tu liec savu štuku? Arvī. Arvīds ir visu gatavs. Valdīs Land Cruiserās izrādās reitim. Arvīd, tev ir iespējas Land Cruiser paņemt. Nē, Arvīdi, tev ir štuka, jā. Kādu finālu tu uzliks? Jā. Nē, kādu uzvarētāju uzliec pirmām kārtām? Nē, fināls. Nē, no sākuma uzvarētāju, ka mums ir koeficients priekšā. Fināls ir Phoenix Milwaukee. Kā pagājušajā gadā? Jā. Nu, koeficients 4-50 reizi. Tas ir uz to, ka viņi uzvarēs. Tev skaties konferenču koeficients. Nu, reku, Milwaukee tev ir 4-25. Sareizina ar 2,5, nu, tu ir desmitnieks. Normāli, nē, nu nav slikti, nav. Nē, nē, nu tas ir desmitnieks. Desmitnieks. Land Cruisers, ne? Tur rezervs ritens sanāk, ja. Sanāks tev. Viens remonts sanāks. Riep nomainīt. Vecam Land Cruiseram. Arī kur vēl ir vērtīts? Kur vēl ir vērtīts? Man vienmēr paticis, ja godīgi šī ģenerāļa bukmēka rubrika ar to, ka Arvīds iedod foršas līkmes ar vērtību. Nē, nu... Viņš jau Strahovšiks ir briesmīgs. Nē, nu, sāksim to. Tas skaidrs. Tas, kur es redzu, nu, personīgi, nu, kaut kādu vērtību, nu, uz tām, ja mēs tā runājam, uz uzvarām, jā, nu, es saku, Milvoku uzvar čempionātā savā būtībā. Golden State uzvar. Tāpēc, ka es nešaubos par to, ka, nu, Karijs būs atpakaļ un tam līdzīgi jautājums. Nu, man vienīgā šauba par to pašu Golden State ir,
kā būs tā saspēlētība, ja? Jo nu visi saka, nu viņi taču tur cik gadus, nu viņi nāc, viņi reā kopā nav spēlējuši 3 gadus praktiski, ja? Līdz ar to un tev ir pilnīgi jauni, un tev apkārt ir nevis piebāsts ar veterāniem, ja, kas zina savas lomas, bet tev ir pietiekami daudz jaunu čaļu, no kuriem tu kaut ko gaidi, ja? Nu, no kuriem tu nezin, ko tu sagaidīsi play-off atmosfērā. Nu, kā jau es minēju, nu, es saku, nu, Clipper ir tāds, nu, uz šo brīdi. Šobrīd tas ir labākais melnais dzirdēt. Bet tu jau nezinu, vai viņi spēlē. Nē, tas ir gambling. Kā tu var likt naudu, ka tu nezinu, vai viņi spēlē? Nu, bet tev vecīt, ko nozīmē? Ja tajā brīdī, ja tu uzzinās, ka viņi spēlēs, koeficients nebūs 51. Nu, tajā brīdī, ka tu to uzzinās... Tu Land Cruiser vinēt, Elsa Clipper? Man nevajag Land Cruiser. Viņam ir jau. Man nav, bet man nevajag. Padomā, taču benzīns dāks. Atdos Valdim, nu, izcels atdos Valdim. Nē, okay, labi, tās jau ir labi. 51 jau Valdim patīk. Jā, 50 nē, nav slikts. Nu, ja mēs, zin, kā, 50 nav slikts, paldies Arvīdā, paldies tā. Nu, personīgi tā, nu, es saku, es rietamos, es redzu 4 komandas, kas, nu, nē. Iedo vienu. Nu, iedo vienu. Bet es tev saku, mans favorīts. Es gribu uzlikt. Tu favorīts numur viens man ir Phoenix. Visu, bez variantiem. Pus? Bez variantiem. Ā, kā, nu, 4 4 pus. Tas ir bez variantiem. Man viņi favorīts. Štuku var likt uz 4 pus. Neskatoties uz to, ka viņiem Aitons ir bijis ārā, Bookers ir bijis ārā, Pauls ir bijis ārā, sezonas gaitā viss cauri. Tas, zin kā tev šķita, viņi tur izkritīs ārā, viņi tur sadalīs. Uz Antāliju var aizbraukt pa 4 pusi. Ok, īsāk sakot, iekrājums Valdi Land Cruiser Antāliju, īsāk sakot, tad iekrājums Valdis liek uz Phoenixu, ja? To, ko viņš negrib zaudēt, bet ir papriecāties, to viņš liek uz Clipperiem. Mēs liekam uz pusi, tu pusi nomaksājies zaudēt. Jā. Ko Valdis liek, tā ir viņa problēma. Mēs vienkārši modelējam situācijas, jo Valdis ir skaidrs, ka viņam nāk niezē. Lai, saprot, galvenais ir tas, ka... Skatīt Ardošanu nāk niezē. Galvenais, lai ir tas, ka tad, kad mums būs jārunā pirms fināliem, ja, lai Valdim nav te jāsaša plikiņam jau džemperīšanu. Aprīlī. Tā kā mēs vēl tiksimies, mums būs arī, mēs bracket pildīsim, tā gan varēsim. Tiksimies, bet mēs pastamies, kā mums veicās savstarpējā spēlē. O, nu, es jau nezinu. Parasti jau viņš tur baigi man lika iekšā. Parasti viņš tev lika tur ārā, jā, bet nu pastamies, kā, nu, kā viņš ir gājis. Nu, viņš ir bukmēkis. Tagad tā bungs, tā spēle un... Nu, Arvīts. Atkal liek iekšā. Arvīts tev krāmē ārā. Atkal, bet es domāju, ka... bet tad ir pirmajā, es biju priekšā. Kas tad man te jākal iegāzi? Nē, tu te nebija priekšā, nevienādi. Iepriekšējā redzē, tu nebija priekšā. Nebija tu priekšā. Arvīts bija priekšā. Jā. Nu, te principā ir bišiņ... Jā, nē, nu kas iegāž? Nu tā ir, ka ņem tos Lakers tik augsti tajā drastā. Jā. Secība tāda arī ir, jā. Lakers apdirs savs kārtīgi. Paņēm, kā? Portland un Lakers viss skaidrs, viss uz izdzēšanos. Portland jau bija baigi kotējās augsti. Nu, patiesībā, mēs laikam Arvīdu varam kronēt jau šodien. Clippers arī izdzēšanās. Nu, izdzēšanā, nē, nā, jau, nu zin, labi, nu. Pārstars ir labs. Arvīd, tu man esi apnicis ar savām prognozēm. Arvīd. Kā tu zināji, ka šitie te biksēs ieliks tur vienu daļu? Labi, kam niez nāgi, kā saka, var noteikti paspēlēties viens koeficientiem, vai ne? Valdis to noteikti centīsies darīt. Es nespēlēju. Tas labi. Bet, protams, atceramies, vai ne, ka liekam tik... Es savus kantos ne... Šajai Valdi pasties, reka bildīt ar Land Cruiser. Mēs parādām arī skatītājiem, vai ne? Reka, kur ir izvēles. Arvīds pavisam ātri norēģēja, atrada, jā, tas ir... Reka, pasties uz bildīt, spēlē tev neiet, es mums papriecājos. Es savus kantos negrib, lai viņi bankrotē. Balti Land Cruiser, kā tev patīk? Nē, nepatīk, jāmazgā daudz būs. Jāmazgā daudz. Nu, Valdim jau privāt. Valdis, zikā, ir tā meme, ir viena no tām memēm, ja, kur, viena no tām memēm, kur rādi, ja, kā skatās, sēž gultiņā. Šīs ir tās aizskatras sarunas, kas joprojām turpināsies vēl stundu, pēc tam, kad mēs izslēgsim kameras. Nu, mēs izkausimies to. Tas skaidrs, to jūs argandīs, kā otro reizi izdarīt. Kurš izies ar zilu acu šoreiz no studijas? Tas būs, kas streamās arī YouTube, ja. Tas labāk, lai paliek aizskatrā, bet mēs tiekamies nākamā reizē, kad dzīmēsim droši vien breketu, vai ne, pildīsim to, un, kā saka, tas ir aprīls, nav jau arī mēs tik daudz atlicis, ko gaidīt, vai ne? Jā, skatīsimies, kādā formātā mēs to darīsim. Paldies, ko labi, ka nav pirmais. Bija interesanti, bija izglītojoši, un bija, es domāju, arī pietiekami izklēdējuši. Reizē tā, ka skatītājiem arī sakam, paldies, kas izturēja visus šo te, cik nu mums tas laiks tur sanāca, stundiņa, ja? Stundiņa ir apkārt, pavisam nemanot, piespiežat laiku, vai ne? Piespiežam subscribe.
Un tiekamies Land Cruiser veikalā. Jā, pēc tam, nedaudz vēlāk. Viss labi, čau. Viss labi. Sadarbībā ar 1-1 LV par atbildīgu spēli.